ideja par mācīšanos tieši ergoterapiju radās, protams, pēc vidusskolas pabeigšanas, kad interesējos, man ieinteresēja tieši rehabilitācijas nozare. Un tas, kas pievilcīgs likās tieši ergoterapijas studiju programmā, kad viena no tām šķautnēm, ko var apgūt, tur ir tehnisko palīglīdzekļu sfēra un tādā veidā palīdzēt cilvēkiem. Pašā pamatā, protams, ir palīdzēt cilvēkiem. Ir vairākas tehnisko palīglīdzekļu grupas. Pamatā tātad tie ir mobilitātes tehniskie palīglīdzekļi, tādā ir pašaprūpes tehniskie palīglīdzekļi un arī dzen, brīvā laika tehniskie palīglīdzekļi. Vēl atsevišķa daļa ir vides pielāgojuma, vides pieejamības nodrošināšanai esošie palīglīdzekļi, kā pieņemsim tur pandusi, ietvis, uzbrauktuves, dažādas rokturi un tā tālāk. Tā ikdiena tehnisko palīglīdzekļu sfērā tieši ir saistībā ar mobilitātes tehniskiem palīglīdzekļiem. Tie ir riteņkrēsli, pārvietošanās galdi, staigāšanas rāmji, rolatori, kruķi, spieķi. Ja, tā ir tie palīglīdzekļi, ko pamatā arī cilvēks, pacients, persona izjūt pirmo nepieciešamību, tātad pārvietoties neatkarīgi. Un tātad šie tehniskie palīglīdzekļi šo neatkarību var veicināt. Tā ir ļoti dinamiska nozare, un speciālistiem ir jāseko līdz atjauninājumiem jaunajā tehnisko palīglīdzekļu iespējām. Nenoliedzami ir materiāla zinātnes aug, un arī ražotāji šos jaunos materiālus ietver jaunos palīglīdzekļos, līdz ar ko rodās iespējas vēl vairāk veicināt personu neatkarību ikdienas aktivitātēs. Mēs studiju procesā apgūstam somatiskās saslimšanas, kā arī darbu ar bērniem, un jebkurā no šīm jomām mēs izmantojam šos te tehniskos palīglīdzekļus. Pielāgojam gan pieaugušiem, gan bērniem, un studiju procesā pirmajā studiju gadā mēs apgūstam vairāk teorētiskās zināšanas, piemēram tādas kā fizioloģija, anatomija, bioloģija, genētika. Otrajā studiju gadā mums jau ir šī te prakse tieši pediatrijā, un trešajā studiju gadā mēs jau padziļināti arī apgūstam šos te tehniskos palīglīdzekļus. Biežākais palīglīdzeklis, ar ko saskāros, bija tieši riteņkrēslis, un šeit būtiski ir atzīmēt to, ka mēs pielāgojam šo te palīglīdzekli katrai personai, un svarīgi ir izvērtēt šos te mērījumus, tātad izvērtēt, piemēram, šo te gurnu platumu, jā, lai izvēlētos atbilstoši šiem te mērījumiem šo te palīglīdzekli. Rehabilitācijai jau caurmērā ir nepieciešama pacietība un mērtiecība. Ja mēs uzstādām mērķis, tad mērtiecīgi mēs to ejam, mēs izmantojam multiprofesionālas komandas palīdzību šo mērķu sasniegšanā. Viens plus gan tieši ir tehnisko palīglīdzekļu nozarē, kad ja salīdzinām citām rehabilitācijas nozarēm, tad tā profesionālā veldze ir iegūstama nedaudz ātrāk, jo tas palīglīdzeklis pielāgojot personai, klientam, pacientam, viņš jau to aktivitāti bieži vien var spēt izdarīt uzreiz, ja, un rehabilitācijā tas ir ļoti kaut kas ātrs, jo, kā mēs zinām, tie mērķi tomēr sasniedzam ilgākos termiņos, īpaši rehabilitācijā, ja, tad palīglīdzekļu sfēra ir tā, kur to veldze profesionālā var saņemt ātrāk speciālists.